Labdien! Es varētu teikt, ka ir paveikts savu laiku solītais darbs attiecībā uz valsts ieņēmumu dienesta gan plānotajām strukturālajām izmaiņām, vadošo darbinieku rotācijām, pārcelšanu uz citiem amatiem un citām valsts iestādēm. Šajā gadījumā vēlos izteikt pateicību gan iekšlietu ministram Rihardam Kozlovskim, gan Tieslietu ministram Dzintaram Rasnačam, kuri aktīvi iesaistījās šā jautājuma risināšanā, jo tās nav tikai valsts ieņēmumu dienesta problēma, iekasējamība un nodokļi, tā ir visa mūsu kopējā lieta. Tieslietu ministrs arī šodien piedalās preses konferencē. Iekšlietu ministram, diemžēl, bija jādodas projām. Pēc šodienas es varu droši teikt, ka izmaiņu process vide ir neatgriezeniski jau uzsākts. Turpmākiem soļiem pilnīgi noteikti ir jārezultīvējas pārredzamā un efektīgā darbā un noteikti jādod arī labāka nodokļu iekasējumība. Esmu pārliecināts, ka šis ir pareizais solis veikt izmaiņas valsts pārvaldē, sākot tieši ar valsts ieņēmumu dienestu, jo tā ir strateģiska iestāde. Un izmaiņām ir jādod reāli rezultāti jau šogad ēnu ekonomikas apkarošanas jomā. Tā tuvāk informāciju droši vien sniegs paši Finanšu ministrija un valsts ieņēmumu dienests par konkrētiem soļiem un izmaiņām. Jā, paldies, godātie žurnālisti, kolēģi. Šī gada sākumā valsts ieņēmuma dienests saskārās ar ļoti nopietnu reputācijas krīzi. Atklātībā nonākušie fakti liecināja, ka iestādē ir būtiskas un sistemātiskas problēmas, augstu korupcijas riski, īpaši finanšu un noziedzības apkarošanas jomā, un bija nepieciešama tūlītēja aktīva rīcība, un tādēļ Pētersones kundzei tika doti vairāki uzdevumi. Viens no tiem veikt būtiskas struktūrālas izmaiņas valsts ieņēmuma dienestā bija ļoti svarīgi, lai Pētersones kundze pati tieši uzņemas atbildību par noziedzības apkarošanas un nodokļu piedziņas bloku sakārtošanu. Otrs, kas bija acīm redzams, bija būtiski jāstiprina un jāpadara neatkarīgāka iekšējā drošības daļa, lai nebūtu situācija, ka lapsa ķer pati savu asti. Un trešais bija piedāvājums izvērtēt, vai būtu liederīgi apvienot muitas policijas pārvaldi un finanšu policijas pārvaldi, veidojot vienotu nodokļu policijas pārvaldi, padarot finanšu noziegumu apkarošanu efektīvāk, spēkus saliekot kopā. Bez tā, tad, protams, bija vajadzīgi instrumenti, lai to darītu, tādēļ tika sagatavots arī likumdošanas iniciatīvas, gan iekšējās drošības daļas neatkarības stiprināšanai, gan nodokļu policijas izveidēji, gan arī amatpersonu kontroles veicināšanai. Un papildus, kā vienreizējs pasākums, tika uzdots Pētersones kundzei sagatavot šo atbildīgo struktūru, vadītāju un vietnieku vienreizēju rotāciju, lai mazinātu korupcijas riskus. Es vēlreiz uztveru, ka tā nav negodprātīgo darbinieku rotācija, bet preventīvs pasākums ar domu, ka šāda vadītāju pārcelšana citos amatos būtu kā regulāra prakse, nodrošinot, ka vadītāji nestrādātu ilgāk vienā vietā kā 5 gadus. Sākam ar valsts ieņēmumu dienestu. Es ceru, ka šī prakse būs veiksmīga un arī citas valsts institūcijas varēs ņemt par paraugu un arī izmantot šādu instrumentu savu sistēmu darbu uzlabošanai. Šis uzdevums nebija vienkāršs, un es arī līdzīgi kā premjers vēlos pateikties kolēģiem, gan ministriem, Tieslietu ministram, gan arī iekšlietu ministram Rihardam Kozlovskim, gan arī drošības iestādēm, kuras ar savu atbalstu, padomu un arī saviem instrumentiem, gan pārbaudot kandidātus, gan arī veicot kādus ārkārtas testus, faktiski palīdzēja nodrošināt, lai šīs pārvietošanas amatos būtu iespējami kvalitatīvākas.
Par rezultātu, un es uzsveru, ka tas ir tikai pirmais solis valsts ieņēmumu dienesta sakārtošanā, būs arī turpinājums. Par rezultātu šobrīd, tad es lūgtu arī Pētersones kundzi izstāstīt, parādot arī prezentāciju, kādas būs struktūras izmaiņas, kā notiks darbinieku rotācija, lai jums būtu arī iespēja iepazīties ar to, un arī uzdot precizējoši jautājumus. Galvenais mērķis, kolēģi, mums ir kopīgi izveidot spēcīgu valsts ieņēmumu dienestu. Skaidrs, ka tā nebūs nekāda burvju nūjiņa valdības rokās, bet valsts ieņēmumu dienestam būtu jākļūst par asu, spodru un spēcīgu instrumentu valsts rokās, lai mēs nezāģētu ar to zaru, uz kur paši sēžam, bet būvētu stipru māju mūsu valstu uz stabiliem pamatiem. Tātad jūs redzat sagatavotajā prezentācijā, kā jau arī gan premjera ministrs, gan arī finanšu ministra minēja, ir divas dažādas, respektīvi runājot, ir viena lieta, ko mēs varam izdarīt, veicot grozījumus normatīvos aktos, un ko mēs varam izdarīt valsts ieņēmumu dienestu, neveicot šos grozījumus. Un šajā pirmajā attēlā, ko jūs redzat, ir esošā valsts ieņēmumu dienesta struktūra. Šajā struktūrā ir arī atzīmēti uzvārdi, kuros amatos šobrīd kolēģi strādā. Un būtiskākā izmaiņa arī tīri no struktūras, neveicot, kā es arī teicu, normatīvos aktos kaut kāds grozījumus, ir mēs esam pamainījuši tīri ģenerāldirektora vietnieku jomā, arī vienu, kas ir, ko jūs redzat pašā augšējā un labajā pusītē, parādās iekrāsots informātikas. Šobrīd valsts ieņēmuma dienestā viens no ģenerāldirektora vietniekiem ir arī nodrošinājuma pārvaldes direktors, kurš atbild par nodrošinājumu. Bet ņemot vērā mūsu IT attīstību un arī, lai efektīvāk valsts ieņēmuma dienests varētu nodrošināt un paplašināt šos mūsu pakalpojumus mūsu klientiem, protams, IT tā ir tā mūsu nākotne, ja mēs raugamies uz administratīvā sloga mazināšanu un uz efektivitātes jomā. Un līdz ar to izejot arī no šī ņemot vērā šo uzdevumu, pie reizes mēs arī pārskatījām šo jautājumu, un līdz ar to ir izveidots amats ģenerāldirektora vietnieks, kurš vienlaicīgi ir informātikas pārvaldes direktors. Ja mēs runājam vēl par struktūrālām izmaiņām, kas ir cieši saistītas ar nākošajiem lēmumiem, par ko es jūs informēšu, tātad ir ģenerāldirektora vietnieks, kas ir noziedzības apkarošanas jomā, tas ir atbrīvotais vietnieks, divi tādi ir šobrīd valsts ieņēmuma dienestā, otrs ir par nodokļu bloku. Tad šobrīd ģenerāldirektora vietnieks noziedzības apkarošanas jomā ir Kaspars Čeņiecka kungs. Un ņemot vērā arī ministres argumentāciju un uzdevumu, kad Finanšu policijai un muitas policijai vajadzētu atrasties lielākā pāraudzībā tieši zem ģenerāldirektoru, tad šobrīd arī tas ir bez ārējiem dokumentiem arī ir izpildīts, bet līdz ar to šim ģenerāldirektora vietniekam ir 4 struktūra vienības. Bez manis minētajām ir akcijas preču pārvaldes, akcijas preču aprites daļa un informācijas sistēma drošības pārvaldības daļa. Un kā jau es arī minēju, tātad akcijas preču aprites daļu līdz ar to, lai arī izlīdzinātu noslodzi ģenerāldirektoram, mēs esam piedāvājuši un ministra arī ir akceptējusi zem mana atbrīvotā ģenerāldirektora vietnieku nodokļu jomā zem Daces pelēkās, tātad pārvietojās akcijas preču aprites daļa atbildībā, tiešā pāraudzībā. Otra struktūra vienība, kas ir informācijas sistēma drošības pārvaldības daļa, tīri ņemot vērā, ka tas ir saistīts ar IT, tās prasa arī specifiskas zināšanas, lai pāraudzītu un uzraudzītu, tad viņi pārvietojās zem šī ģenerāldirektora vietnieku, kurš tātad pamainījās no nodrošinājuma uz informātikas pārvaldes direktoru. Tās ir šī brīža struktūrālās izmaiņas, kas, kā es arī minēju, bez grozījumiem ārējos normatīvos aktos ir iespējamas un ir veiktas. Par uzvārdiem. Šeit vairāk šobrīd es gribētu runāt tieši par vadošajiem amatiem, par patstāvīgo struktūru vienību vadītājiem un viņu vietniekiem. Tātad vispirms kontrolas pārvalde, nodokļu kontrolas pārvalde direktors šobrīd ir Iveta Buškavica. Iveta Buškavica tiek pārcelta uz juridiskās pirmstiesstrīdu izskatīšanas pārvaldi par direktoru vietnieku. Savukārt esošā direktora vietniece Dagmāra Strēle tiek pārcelta uz nodokļu kontrolas pārvaldi par direktoru vietnieku. Nodokļu kontrolas pārvaldes vietnieks šī brīža, kas ir Raimons Zukuls, tiek pārcelts uz
muitas pārvalde par direktoru vietnieku. Savukārt Sandra Kārkliņa, kas ir šobrīd muitas pārvaldes direktora vietniece, tiek pārcelt uz kontrolas pārvaldi par direktoru. Vēl viens vietnieks, kas šajā pārvaldē ir kontrolas pārvaldes Ilze Borānce, tiek pārcelt uz nodokļu pārvaldi par direktoru vietnieci, un direktora vietniece nodokļu pārvaldē Inese Brindemane tiek pārcelta uz nodokļu kontrolas pārvaldi par direktoru vietnieku. Nākamais ir ar spēku struktūru vienībām saistītais Finanšu policijas pārvaldes direktors tiek pārcelt uz muitas pārvaldes direktoru, muitas policijas pārvaldes direktoru, savukārt esošais tiek pārcelts uz Finanšu policijas pārvaldes direktoru, un savukārt viens no vietniekiem, Dairis Aniņš, tiek pārcelts uz muitas policiju, un Jānis Boroviks tiek pārcelts uz Finanšu policijas pārvaldi par direktoru vietnieku. Uzreiz gribu teikt, ka šeit bija viss sarežģītākais, jo šajā struktūrvienībā strādājošiem ir ļoti, ļoti specifiskas zināšanas, kas ir nepieciešams. Mēs nerunājam šeit tikai par nodokļu jautājumiem, bet mēs runājam arī tīri juridiski, gan ir jāpārzina operatīvais darbs, gan operatīvi analītiskais darbs, tāpatās arī krimināla procesu. Un tāpēc arī izvērtējot skurpulozu, ko mēs vēl varbūt tās paplašinātāk varētu skatīties par šīm divām struktūrvienībām, mēs nesaskatījām iespēju, jo galu galā mērķis ir nevis rotēšanas pēc pārcelt, bet tiešām, lai uzlabotu šo darbu. Attiecībā par nākamajiem cilvēkiem, tātad šeit direktoru vietnieks nodokļu parādu piedziņas pārvaldē, kas ir Marjans Burīs šobrīd, tas tiek aizrutēts nevis uz patstāvīgās struktūrvienības vadīšanu, bet nodrošinājumu pārvaldē ir par daļas vadītāju, un šī daļa saucās informācijas koordinācijas un analīzes daļa. Savukārt Kaspars Čerņeckis tiek šobrīd pārcelts uz nodokļu parādu piedziņas pārvaldi par direktoru. Jo runājot par nodokļu parādu piedziņas pārvaldi, mums ir atsevišķas lietas, kas mums varbūt tās ir buksējuši, nav virzījušās tā, kā mēs gribētu. Un šobrīd arī mēs esam atraduši iespēju aktīvāk arī nodokļu parādniekiem, gan juridiskiem, gan fiziskiem personām tieši ar kriminālu procesuālajām metodēm risināt arī parādu labāku iekasējamību. Un savukārt līdz ar to šis amats, ģenerāldirektora vietnieks noziedzības apkarošanas jomā šobrīd tātad ir vakants. Nākamais, kā es arī minēju, par cik pamainījās tā viena no ģenerāldirektora vietniekiem, kurš bija nodrošinājuma pārvaldes, tagad ir informātikas pārvaldes direktors vienlaicīgi, tātad ir esošā informātikas pārvaldes direktora Vita Narnicka, tiek arī pārcelta uz ģenerāldirektora vietnieku pienākumu izpildu un vienlaicīgi informātikas pārvaldes direktoru. Un iekšējā audita daļas vadītājs, kas šobrīd mums ir Jānis Kalugins, tas tiek pārcelts uz Iekšlietu ministrijas sistēmu pār arī iekšējo auditoru. Līdz ar to varētu, rezultātā, tas ir šajā pēdējā tagad attēlā izskatā, jūs redzat, kāda ir šī brīža situācija. Tātad mums ir arī vakances vadošajos amatos. Viena vakance, kas ir jau kādu laiku, tā ir mana vietnieka muitas pārvaldes direktora Kravaļa kunga amats bijušais, kas ir, tur ir vakance. Tātad otra vakance ģenerāldirektora vietnieka noziedzības apkarošanas jomā, kas bija, ko pildīja Čerņecka kungs. Tad ir nodrošinājuma pārvaldes direktora amats ir vakants, ņemot vērā kundzēm kungs ir pārgājis strādāt uz vara ministriju, vadot attīstības aģentūru. Un vēl ir viena vakance no vadošajiem amatiem, tātad no patstāvīgo struktūrvienību vadītāju amatiem ir iekšējā audita daļa, kur mēs esam arī uzsākuši diskusijas ar Iekšlietu ministriju. Attiecībā par tiem grozījumiem struktūrā, un, protams, mēs nerunājam tikai par struktūru, līdz ar to arī ir atsevišķas pārcelšanas un izvērtēšanas, kas ir ļoti būtiskas, ir saistībā arī īstenojot tādas grozījumus, kuri nepieciešami grozījumi normatīvajos aktos, ko arī mūsu ministra minēja. Šeit iet runa par iekšējās drošības daļas pakļautības maiņu, jo, kā es arī iepriekš jums esmu stāstījusi, šī daļa atrodas Finanšu policijas pārvaldes sastāvā un līdz ar to ir pakļaut Finanšu policijas direktoram.
Un otra sadaļa, kas ir tāda vēl globālāka, teiksim, apjomīgāka reorganizācija, tā ir nodokļu policijas izveide, apvienojot Finanšu policiju un muitas policiju. Tātad priekšlikumi normatīviem aktiem ir sagatavoti, arī mums ir iesaistījusies Tieslietu ministrija, kas palīdz tīri pieslīpēt šīs redakcijas. Un tad, kad šie grozījumi virzīsies un arī tiks pieņemti, tad, protams, vēlreiz Finanšu policija un muitas policijas darbinieku skurpulos, ņemot vērā, ka mēs runājam par likvidāciju, bijušo pārvalžu un izveidojot jaunu, vēlreiz visi darbinieki skurpulos tiks vērtēti, pārvērtēti, kuri ir tie labākie, kuri varētu strādāt šajā jaunizveidotajā nodokļu policijas pārvaldē. Bez tā visa, ko mēs vēl esam darījuši, mēs esam izstrādājuši arī veselu virkni normatīvos iekšējos aktus, kas, protams, neprasā kaut kādu ārējo iesaisti, bet tikai zināšanas konsultācijas ar citām iestādēm, ar ekspertiem. Lai mēs varētu veikt šo rotāciju, pirmām kārtām bija nepieciešams izstrādāt Valsts ieņēmumu dienestā iekšējos normatīvo aktu, ko mēs arī esam izstrādājuši, lai tīri juridiski mēs virzītos uz priekšu un arī lai procedūras un šīs metodes un kritēriji arī būtu nostiprināti mūsu iekšējos normatīvos aktos un lai arī mūsu darbiniekiem būtu skaidrs. Līdz ar to tāda kārtība mums ir izstrādāta un šobrīd bez manis nosauktajiem, plus, protams, vēl iet runa par darbiniekiem un zemāka līmeņa vadītājiem, tātad šobrīd mēs runājam par pārcelšanu Valsts ieņēmumu dienestā 39 darbiniekiem, no tiem 22 ir vadītāji un 17 ir nodibinātās personas. Un šajā attēlā jūs arī redzat, kā sadalās. Ārpus Valsts ieņēmumu dienesta šobrīd ir pieņemti lēmumi par 7 darbinieku, tā skaitā vadītāju, pārcelšanu uz citām, kā jau arī ministre un premjers izteica. Paldies arī es savā vārdā, savu kolektīvu vārdā gribu izteikt abu ministriju, gan iekšlietu, gan Tieslietu ministrijai kolektīvam. Tiešām bija šī izpratne, gan konsultējāmies, mēs savstarpēji ņemot vērā, ka tāds pasākums, viņš nav ikdienišķs, un ka radīt par iespēju arī mūsu cilvēkus uzskatīja, ka viņu prasmes, viņu zināšanas ir arī attīstāmas un izmantojamas arī iekšlietu ministrijas un Tieslietu ministrijas struktūrās, kur līdz ar to arī pārcelšana notiek. Ja mēs runājam par datumiem, tad tas, kas ir Valsts ieņēmuma dienesta iekšienē, ir 11. maijs, un savukārt tas, kas ir saistīts uz āru, uz manis pieminētiem, tātad ir runa par 23. maiju. Bez tā visa, kā jau ministra teica, mēs nerunājam par kaut kādiem sliktiem darbiniekiem, jo tas mērķis tiešām ir izbēgt no potenciāliem iespējamiem kaut kādiem riskiem un arī šīs zināšanas nodot iegūtās, lai arī iegūt pašiem jaunas zināšanas. Šeit ir uzskaitīts tās darbības, ko mēs esam veikuši Valsts ieņēmumu dienesta iekšienē, lai vairāk vai mazāk attīrītos, izvērtētu tos darbiniekus, par kuriem ir konstatēti dažādi pārkāpumi. Un šeit no administratīvā procesa, ja mēs raugamies disciplināru sodi pirmajos 4 mēnešos, ir 12 mūsu amatpersonām piemērot. Jūs arī redzat, kādi lēmumi ir uzskaitīti. Tāpatās arī ar kriminālu procesuālajām metodēm ir uzsāktas krimināllietas un arī 9 amatpersonām ir piešķirts aizdomās turētā status, un mūsu gadījumā visos gadījumos mēs neatļaujam šiem darbiniekiem ieņemt vairs tos amatus, kurus viņi ir ieņēmuši, neraugoties, kad vēl tiesa nav bijusi. Mēs atstādinām no pienākumu pildīšanas. Savukārt par administratīvo procesu, jo arī sākotnēji, tad, kad publiskajā telpā arī parādījās par darbinieku amatpersonām un tiem datiem, kas tur ir uzrādīti, kā es arī iepriekš teicu, Valsts ieņēmuma dienests jau bija darbu uzsācis pagājušā gada vidū, un no šī saraksta tīra no nodokļu maksāšanas puses raugoties ir 5 darbiniekiem ir pabeigts nodokļu audits, un 4 vēl Valsts ieņēmuma dienesta darbiniekiem šobrīd notiek nodokļu audits. Bet darbs, protams, arī turpinās, jo tiklīdz arī iegūsim jaunus pierādījumus par jauniem darbiniekiem, viennozīmīgi arī atbilstoši juridiskai tehnikai arī mēs rīkosimies, vai tas būs disciplināra lieta, vai tas būs krimināla process.
Bez tā visa, lai vēl varētu pārskatīt, ko mēs esam varbūt tās vēl labāk, vairāk varam izdarīt, un es ļoti ceru arī šeit uzskaitītie mūsu dokumenti, kas ir izstrādāti Valsts ieņēmuma dienesta iekšienē, ka tie nekalpos tikai kā atrādīšanai, kā dokumenti, bet reāli dzīvē viņi arī ļoti aktīvi darbosies un palīdzēs mums. Neraugoties, ka mums ir izstrādāts korupcijas risku reģistrs un ļoti daudz pasākumi, kas mums ir jādara, lai šos riskus mazinātu, taču jāņem vērā, ka Valsts ieņēmuma dienesta darbinieku pienākumi ir ļoti cieši saistīti arī ar šiem paaugstinātu korupcijas riska gadījumiem. Līdz ar to mēs vēlreiz esam pilnīgi no jauna šobrīd izskatījuši un izstrādājuši sensitīvo amatu sarakstu, kurus esam visus amats arī novērtējuši, izejot no riska pakāpes. Jāsaka, arī mēģinājumi skatīties, varbūt tās kaut kur valsts pārvaldē kaut kas līdzīgs ir, jo tādas runas klīda, kad ir nepieciešams šādus sarakstus apstiprināt katrā iestādē. Neatradām, bet mēs šo darbu esam izdarījuši, un mums šķiet, ka arī šis saraksts pirmām kārtām spēles noteikumi darbiniekiem ir skaidri, kā ir no korupcijas riska pakāpes tiek novērtēts šis potenciālais amats, uz kuru startē un arī kur mūsu darbinieki ieņem. Arī šeit ir pasākumu plāns pastiprināt, vēl kas ir jādara tur, kur ir visaugstākais risks iespējamies attiecībā uz korupciju, gan pieņemot darbiniekus, gan arī monitoringu uzturot. Mēs esam pārstrādājuši, un jāsaka arī paldies ir sabiedriskajiem sociālajiem partneriem mums tīri mūsu ētikas kodeksu. Protams, tāds mums bija, bet ņemot vērā arī visu notiekošo un nepārtraukti arī mainās gan tas, kas sociālajos tīklos tik aktīvi mums viņu vajadzēja parevidēt, tas mums pasteicināja, mēs esam aktualizējuši mūsu ētikas kodeksu. Mēs esam pasteigušies mazliet arī uz priekšu, jo es zinu, ka Knāps bija inicējis, ka ir vajadzīgs izstrādāt tādas vadlīnijas, lai pastiprinātu tieši tiešajam priekšniekam iekšējās kontrolas jomā arī pievērst uzmanību attiecībā uz korupcijas riskiem. Tad Valsts ieņēmuma dienesta ir izstrādājusi, un mēs arī pagājušajā nedēļā prezentējām visiem vadītājiem, sākot ar 15. gada amatpersonu deklarācijām, ir tiešajam priekšniekam ir uzlikti pienākumi, kas viņam ir jādara, lai varētu izvērtēt amatpersonas deklarāciju datus, salīdzinot arī ar iepriekšējiem gadiem. Protams, sagatavus mēs viņiem piedāvājam, lai nevajadzētu manuāli to darīt vai vidu mājaslapā. Bet tādējādi mēs arī mēģinām ar šo soli, ka nav tikai pareizi domāt, ka par šiem jautājumiem iestādes vadītājs ir atbildīgs, bet tomēr katram ir arī šī uzraudzība, iekšējā kontrola, kas ļoti labi korelēs tieši arī ar šiem korupcijas riskiem, kad tas ir ļoti cieši saistīts, un iekšējā kontrole vienmēr ir bijis tiešajam priekšniekam, kas arī jānodrošina un pastiprināt uzmanību ir jāpievērš. Tāpat tās mēs esam uzsākuši publisko iepirkumu, lai mēs varam atskatīties, kas mums ir izstrādāts gan iepriekš, gan arī tagad šajos mēnešos, kā tas sistēmiski izskatās, vai varbūt tās mums kaut kur ir kaut kādi robi, kā es arī iepriekš minēju, ir svarīgi ne tikai dokumentu, teiksim, skaits, saturs, bet arī, lai tīri dzīvē tas tiek iedarbināts un arī, lai jēga sevišķi ir no šiem visiem pasākumiem. Neraugoties uz to, ka mums Finanšu policijas iekšējā drošības daļa ir, un mēs viņu nevaram šobrīd pamainīt struktūrāli zem ģenerāldirektora, tomēr mēs esam pārskatījuši arī mūsu iekšējās procedūras un arī mēģinājuši gan kapacitāti stiprināt, jo sākotnēji bija 13 darbinieki šajā daļā un šobrīd ir 21, un arī neatkarīgi gan no dokumentu aprites, gan no pāraudzības atsevišķās sadaļās, cik tālu mēs nepārkāpjam likumdošanu. Vēl viens, kas no žurnālistiem piedalījās pagājušajā nedēļā, tad, kad Valsts ieņēmuma dienestam bija preses konference par pirmā ceturkšņa rādītājiem, šādu attēlu arī mēs rādījām. Mēs ļoti lielas cerības liekam uz pilnīgi jaunu sistēmas izstrādāto Valsts ieņēmuma dienestā, kas tieši ir instruments atbalsts iekšējās drošības daļai, jo, kā es teicu, mēs esam 4000, un arī pieredze rāda, ka neaktīvi visi tie, kas pieder un kas ir varbūt tās kaut kādā nelikumīgā ceļā ir ieguvuši darbinieki, tiek reģistrēti uz viņiem pašiem, bet bieži vien uz ģimenes locekļiem, un ne tikai tur, kur ir reģistrētas laulības, bet arī civila laulībās. Un šeit
Šī sistēma ir izveidota, mēs arī esam prezentējuši viņu iekšlietu ministrijas iekšējā drošības birojam, kuri arī novērtē ļoti augstu, respektīvi šajā sistēmā tiek uzkrāta informācija pilnīgi visa, ne tikai par mums pašiem valsts ieņēmuma dienas darbiniekiem, bet par mūsu ģimenes locekļiem, par mūsu pietuvinātiem draugiem un arī tur ir kaut kādas saites sasaistītas. Ja mēs esam 4000, tad šobrīd šajā datu bāzē ir apmēram 50 un mazliet pāri personas ir ievadīts iekšā, un visas šīs izmaiņas mēs redzam automātiski no reģistriem, mums pa nakti arī šīs izmaiņas parādās, līdz ar to mēs varam monitorēt un pievērst uzmanību, mums izveidojās šis mūsu darbinieka profils, kuram vajadzētu pievērst pastiprinātu uzmanību, negaidot amatpersonas deklarāciju, bet jau uzreiz, kā šīs izmaiņas ir veiktas. Un attiecībā par likumdošanu pavisam īsi, tātad mēs esam sagatavojuši priekšlikumus, kā jau es arī minēju, tas, kas saistīts ar muitas policijas un finanšu policijas apvienošanu, izveidojot vienu jaunu par iekšējās drošības daļu, tāpatās kā arī minēja ministre, mums prasījās arī pārskatīt un vēlreiz arī normatīviem aktiem iziet cauri, kur vajadzētu varbūt tās kaut ko aktīvāk darīt, un pārskatot iepriekš sniegtās valsts ieņēmuma dienesta iniciatīvas, ko vajadzētu to pašu amatpersonu deklarāciju uzraudzībā pastiprināt, izmantojām mēs šo iespēju, jo, kā es arī pagājušajā nedēļā tiekoties ar jums arī minēju, ka izmantojot no šīs iespējas, mēs esam arī ieguvuši daudzas lietas, kur varbūt tās viens vai otrs normatīvais akts kaut kur ir ielikts plauktā un viņš stāv, ko mēs esam inicējuši šobrīd, mēs velkam ārā, nopirinām tos putekļus, pieliekam klāt to pievienoto vērtību aktualitāti šīs dienas tēmai un vēlreiz mēs esam vairāk sadzirdēti. Tātad runa ir par amatpersonas deklarāciju patiesumu pārbaudēm, ka vienreiz vajadzētu laikā mūsu valstī punktu pielikt un politiķiem, valdībai ir jāizlem, kura no iestādēm to dara, mēs esam piedāvājuši, ka to vajadzētu darīt knābā. Tas, kas ir saistīts ar amatpersonu deklarācijās norādāmo informāciju arī. Mums ir priekšlikumi tīri par skaidrās un bezskaidrās naudas uzkrājumiem. Mēs esam inicējuši arī par skaidrās naudas ierobežošanu apjomu, cik varētu amatpersonai būt. Un kas mums šķiet ļoti būtiski arī, kā es arī iepriekš minēju, ka ļoti daudz aktīvi nav uz pašām amatpersonām, bet ir arī civil laulībā vīriem un sievām. Līdz ar to mēs tomēr uzskatām, ka nepublicējumā daļā vajadzētu norādīt arī tos cilvēkus, vārds, uzvārds, personas kodus, ar kuriem kopīgi ir šī saimniecība, lai arī varētu vērot, vai tur aktīvi nepieaug būtiski, vai viņi ir atbilstoši ienākumiem deklarētajiem. Ņemot vērā to, ka izskatot visu šīs iespējas, kā var valsts iestāde, ne tikai valsts ieņēmuma dienests rīkoties vadītājs, tad, kad ir šīs aizdomas un ir arī atsevišķos gadījumos jau ir iegūti pierādījumi, pieņemsim par to pašu neuzrādīšanu, apjomīgu darījumu amatpersonu deklarācijās, tad mēs esam inicējuši vide likumā grozījumus, ka tādos gadījumos, ja ir lieli darījumi, kuri nav atspoguļoti, tad tādos gadījumos mēs varētu šādus darbiniekus valsts ieņēmuma dienestā neatbalstīt, nepieņemt darbā. Tātad kā viens no nosacījumiem, kas ierobežotu strādāt valsts ieņēmuma dienestā. Mēs ļoti ceram, ka šie grozījumi no valsts ieņēmuma dienesta tomēr pāries ar laiku civil dienestā uz visām iestādēm, ne tikai uz mūsu dienestu, bet sākums ir valsts ieņēmuma dienesta. Un vēl viena lieta, kas ir cieši saistīta ar pašā sākumā žurnālistu minēto gadījumu, Virnēnu gadījumu, kur parādījās arī šī mantojuma apliecība, gandrīz 500 000 apjomā mēs esam ļoti aktīvi arī iesaistījušies ar zvērnāto notāru padomi, ir izstrādāts arī Tieslietu ministrija, protams, ir iesaistīta, un Tieslietu ministrija šobrīd turpina vērtēt, revidēt tos mūsu priekšlikumus kopā ar notāru padomu, ko mēs esam iesnieguši, lai varētu arī šeit vairāk vai mazāk sakārtot šo jautājumu, lai līdzīgi gadījumi nebūtu tik vismaz vienkārši, ja nevis pār izslēdzoši. Tas laikam arī bija viss no manas puses. Iebilstot Pētersones kundzes stāstītajam, jāsaka, ka mēs punktu neliekam. Mēs ļoti rūpīgi vērtēsim, kā šīs izmaiņas strādāt, cik tās ir efektīvas, kas vēl nepieciešams izmainīt. Izmantosim labāko vietējo pieredzi un arī ārvalstu ekspertu padomus. Es esmu uzrunājusi partnerus Amerikas Savienotajās valstīs, lai viņi ar savu padomu palīdz novērtēt mūsu
nodokļu un finanšu noziedzības apkarošanas bloku un dod savus priekšlikumus, kā to var padarīt efektīvāk. Ar Pasaules banku ir pārunāta iespējamos nodokļu iekasējumības uzlabošanā, dažādus instrumentus, pozitīvās nodokļu maksāšanas veicināšanai meklēsim, jo mērķis ir skaidrs, mums ir kopīgi jāspēj iekasēt vairāk nodokļus, un tas ir jāredz mūsu valsts budžeta maciņā, lai valsts ieņēmumu dienests ir biedrs tiem, kas nemaksā nodokļus vai vēl vairāk mēģina tos izkrāpt no valsts, bet gan labs atbalsts un sadarbības partners godīgajiem uzņēmējiem. Tas ir tas nākamais līmenis, kad mēs runājam par kvalitatīvāku valsts ieņēmumu dienesta pakalpojumu sniegšanu. Nevelti, ja jūs pievērsāt uzmanību, mēs stiprinām arī šobrīd IT sektoru, jo kvalitatīva e-pakalpojumu sniegšana arī viens no tādiem uzdevumiem. Paldies. Tālāk vārds prezidents Dzintara Rasnača. Cienījamie žurnālisti, tas, kas notiek pēdējā mēneša laikā, protams, ir izraisījis milzīgi žurnālisti interesi, un to varētu raksturēt dažos vārdos, ka valstiskās intereses stāv pār resoriskajām interesēm, un neatkarīgi no koalīcijā pārstāvēto partiju spektra mēs redzam, ka valstisko interešu vārdā mēs savā ziņā piekāpjamies savās resoriskajās interesēs, jo mērķis mums visiem ir viens. Un tie līdzekļi, kādus mēs izmantojam, ir labāki nekā tie, kādus mums nāktos izmantot vēlāk. Ko gan ir vienkāršāk izdarīt? Novērst korupciju vai apkarot? Protams, ka novērst. Un mūsu pienākums ir šajā novēršanas jomā identificēt visus tos riska punktus un riska akcentus, kuri var radīt korupciju. Un identificējot tos, mēs veicam šos pārkārtojumus, un šo pārkārtojumu rezultātā Tieslietu sistēma ir uzņēmusies pieņemt darbā 5 cilvēkus, 5 juristus ar lielu darba pieredzi valsts pārvaldē. Viņi visi ir Finanšu policijas darbinieki. Māra Kučinskis, Jurģis Pioneks, Viesturs Burkovskis, Miks Indāns, Aivijs Laksdiņš. Viņi visi ir pieredzējuši valsts pārvaldes darbinieki, un paldies ieslodzījuma lietu pārvaldes priekšniecei Ilonai Spuras kundzei, un šajā sektorā viņiem būs iespēja realizēt savas zināšanas īstenot pamatā. Tas ir divās jomās viņi pievienosies gan tiesvedības daļai, gan tiesiskā regulējuma daļai. Un šīs abas daļas pamatā šīs abas ieslēguma vietu pārvaldes daļas pamatā strādā gan ar Nacionālo tiesu, gan ar Eiropas cilvēktiesību tiesu prakses analīzi, gan arī ar normatīvo aktu analīzi un izstrādi. Un mēs visi labi zinām, ka Tieslietu ministri sagatavo jauno sodu izpildes likumu, kas aizvietos veco galveno LPS ar laiku mantoto. Un, protams, ka cerams, ka arī šie cilvēki ar savām zināšanām, ar bakalaura un maģistra grādiem, ka viņi varēs mums palīdzēt. Ja runā par otru mūsu darbības virzienu, ko jau Ināra Pētersones, valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektora minēja, tā ir tādu normatīvo aktu izstrāde, kurus ieviešot vai īstenojot, mēs varētu vēl vairāk mazināt korupcijas riskus, un tie saistīti, kā jau minēja, ar skaidrās naudas uzglabāšanas totāliem ierobežojumiem, ar darījumu ierobežojumiem, ar pienākumu ziņot valsts ieņēmumu dienestam, ar izmaiņām administratīvajā procesā. Un daudzās šajās jomās man pēdējā mēneša laikā nācās konstatēt, ka ierēdniecības līmenī diemžēl trūkst šīs politiskās gribas virzīt konkrētus jautājumus. Tieši starp ministriju ierēdniecības līmenī, ja ministri no abām pusēm šajā lietā neiejaucās, tad, diemžēl, ir diezgan formāla sarakste, precīza sarakste, juridiski korekta sarakste,
Bet bez šīs gaismas tuneļa galā, un kā mēs redzam, vairākas iniciatīvas ir stipri iekavējušās, teiksim, pagale viena nedaļa, gan viena resora, gan otra resora ierēģņu politiskās motivācijas trūkuma dēļ. To mēs esam pārvarējuši, un 15. maijā es iesniedzu gan Valsts ieņēmumu dienesta sagatavotos priekšlikumus, gan zvērnāto notāru sagatavotos priekšlikumus, gan Tieslietu ministrijas sagatavotos priekšlikumus korupcijas risku novēršanā. Tas būs informatīvais ziņojums, un ministriem būs jāpieņem lēmums, kuras no šiem priekšlikumiem mēs virzām uz Saeimu. Paldies! Par tiem procesiem, kas tika demonstrēti uz ekrāna pēc preses konferences, mums iespējams saņemt tad vizuāls materiāls. Bet lūdzu jūs jautājumu. Viens gribēju saprot, ka šobrīd ir muitas un finanšu policiju pārvalšu vadītāji un vietnieku savienīt vietām, bet ir arī priekšlikām šīs abas amats apvienot, kas tad viņiem pēc tam, ja tas notiks. Kā es arī teicu iepriekš, lai varētu veikt šādas izmaiņas, ir ļoti daudz normatīvajos aktos. Ja nemaldos, mēs saskaitījām 17 vai 18 normatīvajos aktos ir jāveic grozījumi. Un ir jāsaprot ka tur ir arī daļa likumu, un likumi nav ministru kabinets, ir arī 3 lasījumi, ka to tik ātri nevar izdarīt. Tāpēc šobrīd mums ir sarutēts, kā jūs arī pareizi minējāt, savstarpēji, bet tajā pašā laikā, tad, kad tiklīdz būs jau kaut kāda lasījuma saimā, teiksim, 1., 2., mēs, protams, uzsāksim šo sagatavošanas darbu, lai tiklīdz ir pieņemti attiecīgie normatīvi akti, lai mēs varam ļoti raiti virzīties uz priekšu un izveidot jaunu policiju. Jo tādējādi arī pie šīs, tad, kad tiks izveidot jauna šī policija, tas nozīmē, ka tās 2 tiek likvidētas, un ja ir likvidētas, tad visi tie darbinieki, kas 2 šajās policijās strādā, viņi iet skrupulozi līdzīgiem kritērijiem cauri, tiek vērtēti, un tie labākie arī tiek atlasīti, kuriem tiek piedāvāts darbs strādāt jaunizveidotajā policijā. Savukārt tie, kas paliek ārpus, tad tiek piedāvāts Valsts ieņēmumu dienestā atbilstoši vakancēm, kas uz to brīdi ir. Kā ar citiem daži no vietniekiem, kurš par vadītājiem un otrādi, cik daudziem vietnes šobrīd izmaiņas, ka šis rotācijas būs atalgojumā un atbildības? Tas, kas ir saistīts, ja tiek pārcelts atbilstoši normatīviem aktiem, nedrīkst pasliktināt darba apstākļus arī tam ierēdnim, kas tiek pārcelts. Tas nozīmē, ka atalgojuma samazinājums nav. Mēs šeit nerunājam par tādām piemaksām, pieņemsim riska piemaksu, kas ir finanšu policijas, muitas policijas darbiniekiem un atsevišķi arī kontrolas pārvaldē, jo tas ir saistīts ar amatu, ja nestrādā, tad viņi līdzi neiet. Bet tas, kas ir saistīts atkal finanšu policijas, muitas policijas cilvēkiem ar pakāpēm, tās, protams, pāriet uz to jauno amatu. Un tas nozīmē to, ja cilvēks tiek pārcelts uz kaut kādu citu amatu, atalgojums viņam paliek tas pats, kas ir. Ja cilvēks tiek pārcelts uz augstāku amatu, tad, protams, viņam ir tas augstākais atalgojums, kas ir. Par citu tēmu, pēc veidēšanām notikušiem tiem arotbiedrību pasākumiem, vai nav plānos paskatīt veselības aprūpē priekšsamu summu, šobrīd runa 35 miljoniem? Es neredzu nekādu pamatu, jo mēs jau esam arī visu šīs tēmas un iespējamās reformas pārunājuši ar dažādiem ārstu pārstāvjiem, gan ar ārstu biedrību, gan ar citiem. Mums ir plāns, kas ir apstiprināts un vienkārši jāķers pie darba. Nē, nav plānots nekas. Jā. Paldies.